Kaut arī punktum latīniski nozīmē punkts, mēs jau kultūras ziņām punktu neliekam, bet paveramies Zemgales virzienā. Pirms 50 gadiem Imants Lansmanis sāka rakstīt jaunu nodaļu Rundāles pils biogrāfijā, un tagad pēc pusgadsimta pils darbi ir atjaunoti, respektīvi pils ir atjaunota, pērle mirdz, un šajā nedēļas nogalē mēs svinēsim nevien 278. Pils dzimšanas dienu, bet arī būvdarbu un remontdarbu paveikšanu. Ar šīm pašām senās mūzikas skaņām 24. maijā Rundāles pils dzimšanas dienā aizsāksies arī tās restaurācijas darbu pabeigšanas svinības. Imants Lansmanis, kas restaurācijas projektu izauklējis visu 50 gadu garumā, atzīst, kad pilī spērkāju pirmoreiz tas jumts tecēja, durvis bija neaizslēgtas un vēsturiskajā ēkā valdīja haoss un nolaistība. Tomēr par spīti tam un arī ideoloģiskajai pretestībai vispār uzsākt pils atjaunošanu toreiz neprātā nenāca, ka restaurācijas darbi aizņems nākamo pusgadsimtu. Es domāju, 10-15 gadu mēs ļoti optimistiski to iztēlojamies sākumā, un tā ir vienīgi laime, ka mēs to nezinām jau pirmajā brīdī, varbūt tad būtu nolaidušās rokas. Es tikai nožēloju, ka es nevaru to atrādīt tādā īstā veidā ar visām krāsām un smakām un trokšņiem, kā tas bija tajā brīdī. Nu, tas bija viens pilnīgs haoss. Katra telpa no viens stūra līdz otram, vai tie ir gleznojumi, veidojumi, grieztos. Vai tā ir grīda, vai durvis, vai durvi roktus, tas viss ir izgājis cauri man. Sajūts ir ļoti surrealistisks, es tomēr jūtos nedaudz kā tādā sapnī, jo tomēr jau 50 gadus staigā apkārt ar kaut kādu ieceru, vienmēr viņu redz acu priekšā, un tagad tas ir, tad ir ļoti dīvains izjūts. 50 gadu laikā gan reiz viens šķītis, iesākt to līdz galam novest neizdosies. Padomju laikā, kad pietika naudas, trūka materiāla un profesionāla restaurātori, vēlāk atkal nāca viena finansiālā krīze pēc otras un tikai ar ziedotāju un mecenātu palīdzību pils atkal uzplaukusi agrākajās pozmē. Tās atklāšanas svinības varēsiet vērot arī Latvijas televīzijā 1. Jūnijā 2016.30. Aneta Bērdula, Krišjāns Leitis, Latvijas televīzija.